Čau visiem sportistiem, ar jums raidījums Sportai. Šis ir jau 5. mans video. Un šodien tas treniņš būs nedaudz savādāks. Netrenēšos es, bet pie manis ciemos šodien ir kāda meitene. Anita Puzula. Čau, Anita. Čau, Daina. Ko prieks tevi redzēt, esi pie mums Olimpā. Pastāsti mazliet mums par sevi. Ar ko tu nodarbojies, kāds ir tavs sports, kādi ir tavi mērķi, sasniegumi, tituli, kaut ko tādu mazliet par pastāstīt. Sveiki visi skatītāji. Es esmu Anita. Esmu nāku Latvijas šeit kategorijas sportiste. Ar fitnesu nodarbojos jau 2. gadu. Esmu Latvijas čempions savā kategorijā un vairāk starptautisku sacensību un pasaules meistaru sacīkšu fināliste. Šobrīd pasaules rangā esmu 5. Mans mērķis, protams, ir tikt top 3. Šobrīd gatavojas pavasaras sezonas sacensībām. Un saki lūdzu, kādā federācijā tas viss notiek? Es šobrīd esmu Nāku Latvijas federācijas sastāvā. Un prezidents būtu kas? Jurijs Gucāns. Skaidrs, forši. Citās federācijās arī esi startējusi? Esmu startējusi savulaik federācijā IFBB, kas arī man bija pirmais solis uz skatuves. Šobrīd dzīve iegrozījusies šādi. Tātad tagad Anita mums parādīs kaut ko viņa šodien trenēs. Anita, ko tu šodien trenēs? Pastāsti mums. Šodien man ir plānā plecu treniņš. Man kā bodybuilding sporta pārstāvē pleci ir viena no vissvarīgākajām ķermeņa daļām. Tās ir muskuļu grupas, kas ir redzamas visās obligātajās pozās, uz ko vienmēr skatās tiesneši. Skaisti apaļi pleci, platums, forma un detalizēts izstrādājums. Skaidrs. Un viens jautājums būs tāds, kādā šobrīd sezonas stadijā tu esi? Tev ir bulkings vai tu griez nost hidrātus vai ko tieši tagad darīsi treniņā? Es vienkārši dievinu šo jautājumu. Es nesaprotu cilvēkus, kas kaut ko attaisno ar bulkingu. Off-sezonu un sezonu tā ir ļoti trausla robeža. Es nekad nepārkāpu kā 3-4 kg svara starpību. Es uzskatu, ka labam sportistam, ceļš šeit kategorijas pārstāvē, ir cauri sezonu jābūt skaistā formā, labā formā, vienmēr jābūt gatavai būt fotografētai, filmētai vai kaut kur uzstāties. Tu uzskati, ka visu laiku tev jābūt tādā tuvu skatuves formai, ja? Tas atvieglo arī gatavošanos sezonai. Jā, protams, jā. Ok, tātad pirmais vingrinājums, ko tu šodien izpildīsi? Pirmais vingrinājums, ar ko es ļoti bieži arī iesāku savus plecu treniņus, ir clean and press ar hanteli. Tas ir vingrinājums, kurā iesaistās ļoti daudz muskuļu grupas uzreiz. Tas nodarbina visu ķermeni. Tas ļauj izjust ļoti lielu spēku, enerģijas pieplūdumu, efektīvi nodarbina visu muskuļu grupas plecā. Super, nu tad rādi, ko māki. Tātad mazliet par šī vingrinājuma izpildes tehniku. Kāpēc tu izpildīji tieši tupienā vairāk? Šī ir viena no variācijām, kā var izpildīt šo vingrinājumu. Es vienmēr pievienoju pietupienu, jo es vēlos iesaistīt maksimāli visu ķermeni, nodarbināt arī papildus korsetes muskultūru un gūšu muskuļus, kā arī kājas. Ok, skaidrs. Tad nākošais vingrinājums, kur tu izpildīsi, būs? Nākošais būs Arnold prese. Ok, tu viņu izpildīsi sēžot vai stāvot? Es viņu izpildu gan. Šobrīd es izpildīšu sēžot, lai tādējādi varētu varbūt izmantot lielāku smagumu, vairāk attīstīt tieši spēku. Skaidrs, ok, labi, taisam.
runāt par šo vingrinājumu, kuru tu tikko izpildīji. Cik tu parasti izpildi piegājienus un atkārtojumu skaitu, cik daudz? Parasti Arnolda presi es taisu 3-4 piegājienus, atkārtojumu skaits 8, 10, 12, atkarīgs no tāda svara, kāds strādāja. Okay. Un kāds būs nākošais vingrinājums, kur tu izpildīsi? Nākamais vingrinājums būs deltoidu muskuļu vidusdaļai tieši, un tā būs roku celšanas sānis, šoreiz izmantojot zem novietotu bloku. Okay, šis nākamais vingrinājums bija, ko tu varētu minēt tādu svarīgāko tehnikas ziņā, kas būtu citiem tā kā jāievēro, kad viņi šo pašu vingrinājumu izpildīs? Izpildot jebkurus vēzienus, kas ir priekšējai deltas daļai, tie ir vai vēzieni ar hantelēm, vai tā kā manā gadījumā es taisīju svaripu. Galvenais ir sekot līdzi, cik augstu jūs paceļat rokas. Ja mēs viņus paceļam vairāk kā pleca līmenī, jau augstāk mums iesaistās trapeci, iesaistās mugura. Ja es gribu nodarbināt tikai un vienīgi plecu muskultūru, kas ir deltas priekšējā daļa, es ceļu rokas pleca līmenī. Izpildot tieši ar svaripu, tas ir ļoti vienkārši kontrolējams. Ja jūs varat pastīties tajā caurumiņā pa vidu, tad jūs esat pacēluši pietiekami augstu un pietiekami zemu. Tas ir īstais stāvoklis. Tas būtu būtiski zināt tiem, kas to izpildīs. Paldies. Tad nākošais vingrinājums būs kāds? Tā kā mēs šodien taisam plecus, mums ir palikusi vēl viena plecu daļa, tā ir aizmugurējā delta. Ļoti būtisks moments, īpaši visiem, kas nodarbojas ar bodybuildingu. Ir tieši jāpievērš uzmanība plecu aizmugurējai daļai. Mēs to spogulī neredzam un ļoti bieži par to aizmirstam. Bet it sevišķi sānu pozīcijās un pozā, kad jūs rādat muguru, attīstīt aizmugurējā delta izsaka ļoti daudz un tiesneši to ievēro. Vai šī plecu muskultūra ir izstrādāta vai nav? Un tu izpildīsi vienu vai cik vingrinājumu šai daļai tieši? Šodien es izpildīšu vienu vingrinājumu. Tās būs ar hantelēm, roku vēzienu sānis. Ok, nu tad izpildam. Tātad tu izpildīji pēdējo vingrinājumu pleciem. Ko tu varētu piebilst par šī vingrinājuma izpildes tehniku tādu būtiskāku? Gan šim vingrinājumam, gan visiem vingrinājumiem, kas attiecās uz plecu joslu, plecu muskultūru, galvenais, ko es vienmēr visiem gribu ieteikt, pirmais mans punkts – pareiza tehnika. Plecu josla, plecu muskultūra un locītavas ir ļoti vārgla un salīdzinoši trausla vieta mūsu ķermenī. Saites ir samērā maz, ja mēs salīdzinām kaut vai gūšu locītavu. Pleci bieži vien ir diezgan vāji attīstīti, ja mēs tiem nepievēršam īpašu uzmanību. Tāpēc lūdzu izmantojiet labāk mazāku svaru un pievērsiet uzmanību pareizai tehnikai. Nodarbiniet plecus, domājiet par to, ar kādu muskuli jūs strādājat. Ja tas ir plecs, neiesaistiet muguru, atbrīvojiet rokas.
Un tev pašai vispār ir bijusi pieredze ar kaut kādām plecu traumām vai sastiepumiem vai tādām lietām? Nē, paldies Dievam, nav bijis. Un tas ir ļoti labi, tas priec. Tas liecina, ka tu visu izpildi vienmēr ļoti pareizi, smuki. Paldies. Tev ir kaut kāds padomdevējs, ja tu pats savā pašmācības ceļā to visu iemācīsies tik skaisti izpildīt un netraumēties? Pirmais un pats galvenais treniņu procesā domājiet līdzi, ko jūs darat. Protams, ir ideāli, ja jums blakus ir kāds treniņu partneris vai treneris, kas novērtē, it sevišķi iesācējiem. Lūdzu, nekad neveiciet kaut kādas kustības, par ko neesat pārliecināti, ko jūs neizprotat, kāpēc ir jātaisa šitā, vai kas ar to visu notiek. Jūs sevi satraumēsiet, jums beigās tas nepatiks un jūs iedzīvosieties tikai nepatikšanās. Jā, forši. Tātad nākošais, tu izpildīšanu preses, cik saprotu, vai ne? Nu, vajadzētu, jā. Jā, ar ko mēs sāksim, vai tu vēl tagad tā domā, ko tu labāk varētu? Vai tev arī presa ir sadalīta tā daļās augšu, priekšu, sāni, tā kā plecus sadalīta? Nu, presa, kā jau anatomiski, mums visiem visādi sadalīta. Bet es domāju, ka mēs varētu uztaisīt kaut ko, kas nodarbinātu visu presas muskultūru. Varbūt kaut ko atsevišķi presas lejas daļai, jo tā ir visbiežāk sastopamā problēma zona un visgrūtāk attīstamā. Skaidrs, nu tad turpinam. Tātad tu izpildīji savu pirmo preses vingrinājumu šodien. Saki, lūdzu, kāpēc tu izpildīji tieši ar bumbu rokās? Principā varianti ir divi. Pirmais, tāpēc, ka man tā ļoti patīk un tā ir interesanti, un es vienmēr mēģinu vingrinājumus pilnveidot, dažādot, lai man vienkārši neapnīk tas, ko es daru. Otrkārt, izstiepjot rokas un turot viņās bumbu, mēs ļoti labi izstiepjam visu preses muskultūru, esot lejas stāvoklī. Un atkal, paceļoties uz augšu, nofiksējot bumbu izstieptās rokās, mēs izveidojam papildus sasprinddzinājumu tieši presē un noturam viņu. Okay, un cik atkārtojums taisīšana vingrinājumā? Šo vingrinājumu parasti stāju 4 piegājienus, 15-20 atkārtot reizes. Skaidrs. Un kāds būs nākošais vingrinājums? Nu, uztaisīsim karājoties kāju pacelšanu. Tātad, Anita, ko tu vari pastāstīt tieši par šo vingrinājumu? Kas strādā viņā vairāk, kas mazāk un cik daudz izpildi un ko? Šis ir vingrinājums, kurā galvenokārt tiek nodarbināta preses apakšējā daļa. Kā es arī minēju, bieži vien tāda problēma zona vai arī vismazāk izteiktā, jo, ja mēs presi parasti sākam ieraudzīt no augšējiem kubikiem, tad leja tur kā kuram sanāk vai nesanāk, ir vai nav. Tāpēc es iesaku katru reizi trenējot presi atsevišķu vingrinājumu veikt tieši preses apakšējai daļai arī. Tātad tu šo vingrinājumu izpildīji vairāk tā kā uz sāniem, nevis uz priekšu. Ko tas nozīmē? Tas ir vairāk domāts, lai es izstrādātu reljefu, trenējot katru reizītes pretējo pusi, panāktu dziļumu, izteiktāku preses zīmējumu. Un tagad mēs iesim atsildīties. Okay. Tātad tu šodien treniņā apvieno tā kā plecus ar presi vairāk. Pastāsti mazliet, kā tu apvieno citus treniņus, kādas muskuļu grupas savā starpā. Tīri pāris vārdos.
Principā es īpaši neapvienoju. Es esmu sevi ļoti smalki sadalījusi. Man ir atsevišķa diena, kad es trenēju muguras muskultūru, krūšu muskultūru, plecus, rokas, kājas un dibenu. Vispār tās ir 6 dienas nedēļā, kad strādāju svaru zālā. Skaidrs. Tu strādā tā kā vienreiz dienā treniņš tev ir, ja? Nevis 2? Treniņi ir 2 reizes dienā. Viens no tiem ir kardio treniņš, ko es dāsu no rīta, un pēc tam pēcpusdienā vai vakarpusē spēka treniņš. Mazliet tāds jautājums būs, kas, domāju, daudziem interesē. Kāds ir tavs pamatprincips tieši tavā diētā? Kā tu visu laiku esi formā, tāda sausa pārsvarā, un droši vien ļoti skaita kalorijas vai ogļhidrātu skaita vai tā tālāk. Kas ir tieši tas galvenais princips, ko tu ievēro? Tieši princips, nevis sīkumos. Galvenais princips ir sakot līdzi, lai uzņemtu pietiekami daudz olbaltumvielas, jo tas ir pamats, no kā mēs sastāvam, kas ir mūsu muskultūras pamatā, mūsu attīstības pamatā. Visi mūsu nagi, mati, āda un jebkas, kas mums vajadzīgs, viss ir aminoskābes un olbaltumvielas. Runājot par ogļhidrātiem un skaitīšanu, cik grami dienā un tam līdzīgi, es personīgi neiespringstu. Es uzskatu, ka cilvēkam ir diezgan intuitīvi jāizprot savs ķermenis, jāsaprot, pēc kā viņš vadās. Protams, mēs visi varam sekot līdzi konkrētām norādēm, izlasīt grāmatās, cik mums vajag uzņemt vai nevajag. Ir jāsaprot, ko tos ķermenis prasa. Skaidrs. Un kā ir ar ūdens dzeršanu? Ūdens dzeršana minimums ir 4 litri dienā. Tas ir šobrīd, bet ņemsim vērā, ka es ūdeni dzeru vienmēr ļoti daudz un treniņos ir pāris litri dienā. Un pēdējās dienās pirms skatuves tava diēta drastiski mainās vai tikai mazliet? Esmu eksperimentējusi un joprojām uzskatu, ka man ir jāatrod savs ideālais veids, kā es sagatavošos sacensībām. Uzskatu, ka visā priekšā. Principā esmu mēģinājusi gan mainīt, gan nemainīt, gan samazināt ūdeni, gan nesamazināt. Rezultāti ir dažādi. Skaidrs. Un kāda, tavuprāt, ir vislabākā pieeja tieši tavam organismam, kāds tieši tā diētu ciklēšanā? Manējā pieeja, kas man vislabāk patīk un arī darbojās, ir intuitīvā ēšana. Sakot līdzi, ko tu uzņem. Sakot līdzi, lai maksimumu varības jūs uzņemt no kārtīgiem pārtikas produktiem, nesamākslotiem, dabīgiem, īstiem, pārāk neapstrādātiem. Jo tos organisms saprot, kā uztur vērtīgas vielas tiešām. Un tieši tā ēdot, tu jūties arī vislabāk fiziski? Jā. Jā, un kā tev ar veselību? Tu droši vien, ka tā veselība arī ir ļoti, ļoti laba, ja jau tu tiecies pēc tā visu tā ēdot. Protams, gadās arī noķert kaut kāds iesnas vai saaugstēšanās, bet es nesaudzos ne par imunitāti, ne par veselību. Tāds saaugstēšanās un iesnu visādi sīkumi, tas nav gadījumā tieši pašas pēdējās dienas pirms sacensībām, kad tiek ļoti strauji nogriezt ogļhidrātu un veiktas ļoti straujas izmaiņas diētā. Tā nav tā, ka stresa sportistiem ļoti visādas plakas parādīt. Es pat neesmu pārliecināta, vai tas ir no tā, ka tiek samazināti ogļhidrāti. Drīzāk, iespējams, tas ir saistīts, bet ne tiešā veidā ar to stresu, ko mēs radam savam organismam, pēkšņi atņemot kaut ko, pie kā tas ir pieredzes. Tieši tāpēc arī uzskatu, ka diēta, tas ir tavs veids, kā tu ēd, tā ir tava ikdiena. Pārāk drastiski kaut ko mainot, jūs vienmēr nonāksiet nenormālā stresa stāvokli, kortizols ir nenormālos augstumos, loģiski, tam sekas nebūs patīkams. Tagad, kā šobrīd tuvojas pavasaris, tuvojas vasara un daudz, teiksim tā, parastie cilvēki vēlas pēkšņi pēdējā mirklī tādu skaistu ķermeni dabūt, muskulatūru, presi, reliefu un visu pārējo. Un es domāju, kādi būtu tādi labāki ieteikumi šiem cilvēkiem, kuri mēģina kaut ko tādu pēkšņi dabūt, tagad gatavu? Pirmais ieteikums – pēdējā brīdī nekad neko nesāciet. Ja jūs vēlaties izskatīties labi un justies labi, lūdzu padariet to par savu dzīvesveidu. Par tiem cilvēkiem, kas gatavojas šobrīd ar neparastajiem, tā teiksim, kas gatavojas sacensībām, vai arī domā, kādreiz varētu gatavoties, arī gribētu pateikt pāris ieteikumus. Varbūt pirmais būtu tāds, skaidri nodefinējiet vienmēr savu mērķi. Ko jūs vēlaties sasniegt un kā jūs vēlaties izskatīties. Jo, ja mums prātā ir konkrēta vīzija un konkrēta aina, mūsu ķermenis uz to tieksies, mūsu zemapziņa pieslēgsies, un mēs negribot, mēs izveidosim to, ko mēs gribam. Jā, bet tieši vairāk par ēšanu, kas daudziem ir kļūdas, viņi, piemēram, uzskata, visas tagad līdz vasarai neēdīšu. Un tas, manuprāt, šausmīgi nepareizi, un tas tikai bojā veselību un tā tālāk. Ko tu vari par šo teikt? Es gribētu ļoti silti ieteikt visām. Es domāju, ka sievietēm tas ir raksturīgi aizgāties kaut kādām ekstrēmām un brīnum diētām. Atvainojiet, mīļās dāmas, tas absolūti nestrādā. Strādā kvalitatīvs uzturs, strādā
sabalansēts kaloriju daudzums un uzturvielu daudzums, kas ir piemērots jūsu ķermeņa tipam, jūsu vielmaiņai un jūsu aktivitātes līmenī. Es domāju, tu arī esi daudz dzirdējis, no daudziem dzirdējis, tāpat kā es par šo mītu neēst pēc 6. Domāju, tu arī tam nepiekritīsi un kāpēc pastāst. Tā ir fantastisks mīts, viņš joprojām eksistē, jā? Jā, diemžēl, jā. Droši vien sports man ir iemācījis to, cik svarīgi ir ēst, nevis neēst, jo mūsu ķermenis pastāvīgi prasa uzturvielas. Mums pastāvīgi nepieciešama enerģija, lai mēs domātu, lai mūsu orgāns strādātu, lai arī mēs gulētu. Ir tieši, ja jums ir treniņi vakarā, jums ir nepieciešams paēst noteikti arī pēc šī treniņa, lai spētu atjaunoties un augt. Jā, tātad šai vielmaiņai jānotiek visu laiku nepārtraukti. Bet, protams, un nav nekādas mistiskās stundas 6, 8, 4 vai 12. Jums ir jāsako līdzi, cik daudz jūs uzturvielu uzņemat dienas gaitā un cik daudz jūs patērējat. Daudziem cilvēkiem mūsdienās tieši trūkst motivācijas. Kur tu smēlies savu motivāciju sākumā? Visu motivācijas smeļos pati sevī. Ir ļoti grūti atrast kaut kādus ārējus faktorus vai ārējas lietas vai ārējus cilvēks. Nē, nekad nemeklēju to kaut kur ārpus sevis. Atrodiet iekšā sevī to pārliecību, kāpēc tev to vajag, kāpēc, ko tu gribi ar to sasniegt, ko tu gribi mainīt vai nemainīt vai pierādīt. Pierādi to pats sev. Tā ir lielākā motivācija. Tas ir tas, kas tevi vienmēr virzīs uz priekšu, jo tu pats sev vienmēr esi un tu nemainies. Tad sākumā galvenais ir noticēt svarīgi sev. Jā, un nodefinēt skaidri un gaiši nodefinēt mērķi, kāpēc un ko. Jo tad būs pēc kā tiekties, jā? Jā. Tad arī būs skaidrs, ko tu vēlies sasniegt. Tātad šīs dienas treniņš mums ir beidzies. Ko tu vari par to piebilst mazliet pāris vārdos? Treniņš bija superīgs, protams. Man ļoti patīk trenēt tieši plecus. Un kāpēc? Jo tā bija man visvājākā ķermeņa vieta. Un iepriekš es uzskatu, ka man pleci vienkārši vispār nebija. Un es ar savu darbu un pat to darot, esmu sapratusi, cik unikāls cilvēks ir vienkārši izveidots. Mēs spējam izmainīt to, ko mums tiešām gribās darīt. Forši, liels paldies tev, ka šodien mūs apciemoji. Liels paldies par tavu treniņu. Es domāju, ka skatītājiem ļoti būs noderīga šī visa informācija šodien. Tātad sekojiet mums Sportai mājaslapā, Facebook lapā un droši mums būs priekšdiena vēl daudz foršu video. Paldies tev, Andri, šodien. Paldies jums!